Re, viss ēters ir te! Kampaņas Es gribu savas mājas mērķis ir veicināt sabiedrības izpratni par bāreņu un bez vecāku gādības palikušu bērnu aprūpi, kā arī to, cik nozīmīga ir ģimeniska vide bērnu veselīgai un pilnvērtīgai attīstībai. Jā, kampaņa tiks uzsākta šodien, bet šorīt uz sarunu mums par šo tematu pievienojas Labklājības ministrijas parlamentārā sekretāre Evita Zālīte Grosa. Labrīt! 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 Sāksim ar to kopējo situācijas raksturojumu. Kā jūs teikt, kā īsti ir sabiedrības izpratni par bāreņu un bez vecāku gādības palikušu bērnu aprūpi mūsu valstī? Kādu virzienu tajā sabiedrības izpratnē jūs iezīmētu? Es domāju, ka principā jau pēdējo 20 gadu laikā tā situācija ļoti, ļoti uzlabojusies un mainījusies, un sabiedrības izpratne attiecīgi redzam arī skaitļos, jo ja mums, piemēram, 97. Gadā tikai kādu 60% no bērniem bija ģimenēs, tad šobrīd mums jau vairāk kā 90% ģimenēs. Un no 18. Gada, manuprāt, ir no institūcijām 45% bērni jau atraduši savus mājas. Tas nozīmē, ka cilvēku izpratne un teiksim tā drosme atvērt savus sirdi un ģimenes būt par uzņemošo ģimeni ir mainījusies un faktiski tas kurs ir ļoti precīzs un pareizs. Mm-hmm. Un tomēr, cik daudz ir šo te ārpus ģimenes aprūpē esošo bērnu, nu tādos absolūtos skaitļos vai apmēram lai iezīmētu to, cik daudziem vēl vajadzētu atrast tās mājas? Nu, ja mēs runājam vispār par ārpus ģimenes aprūpi, tā šobrīd ārpus ģimenes aprūpē visos statusos ir 6004 bērni. Un vislielākais skaits ir aizbildnībā. Bet ja mēs runājam par institūciju bērniem, tad šobrīd ir institūcijas 506 bērni, no kuriem 87 ir smagiem funkcionāliem traucējumiem. Un faktiski jau tad ja mēs runājam par institūciju bērniem, jā, ka tie bērni vecumā no 13 līdz 17 gadiem, un būtu ļoti svarīgi, lai tieši šie bērni nonāk ģimenēs, jo ja pārējiem bērniem ir šī ģimeniskā vide un piesaist cilvēks, un pats svarīgākais, kā šis bērns var veidoties par labu cilvēku un pats veidot vēlāk ģimeni, tad svarīgākais ir, lai viņš nonāk šajā ģimeniskā vidē. Un tātad mēs saprotam, ka tie 506 bērni, kas šobrīd atrodas institūcijās, viņiem šīs piesaistas cilvēku un ģimenes šobrīd nav. Un tātad, jā, tad par tiem mēs varētu teikt, ka tas ir pats svarīgākais. Nu, nav pareizi, ka un nav pieņemami, ka šajā laikā, kas jau sen, jo mums nav ne kara apstākļu, ne tāda apstākļa, kāpēc varētu būt bērnam. Ja? Un mēs joprojām redzam, ka vēl asti jāpārkāpi, vēl ir svarīgi saņemties un šos bērnus uzņemt, un es zinu, ka tas mums izdosies. Ja jūs sakāt 506 bērni institūcijās, 6000 ārpus ģimenes aprūpē. Starp citu, martā valsts kontrole ziņoja, ka uzlabojumi ārpus ģimenes aprūpes sistēmā tiek veikti pārāk gausi. Labklājības ministrija teica, ka ņems vērā valsts kontroles, teiksim, atzinumus, ieteikumus, kā situāciju risināt. Nu, tur valsts kontrole minēja pietrūkst preventīvas rīcības, arī sociālais darbs ar riska ģimenēm tiek uzsākts novēlot. Kā jūs teiktu šobrīd? Kas ir tas, ko ministrija, ko atbildīgās institūcijas dara, lai, teiksim, ja šī situācija varbūt, nu, ja valsts kontrole teica gaus tems, kā jūs teikt, kā tad šobrīd ir šis tems? Varbūt no Marta nav tāds milzīgs ātrums uzņemts, bet katrā ziņā arī šī kampaņa ir viens no veidiem, kā atkal runāt par to, jo, saprotiet, ir tādi jautājumi, par ko ik pa laikam ir jāatgādina. Ja mēs atceramies, pirms vairākiem gadiem bija tātad akcija Dod 5, kur mēs runājam par to, ka bērniem ir vajadzīgs mājas ģimenes. Bija cerība, ka ar šo akciju, tā kā, nu, tad mēs visi sarosīsimies un mēs atapsimies jau šajā gadā bez bērnamiem, bet tas tik ātri nenotiek, jo cilvēkiem šie status ir jāskaidro, cilvēks ir jāiedrošina, un manuprāt, jo šobrīd bāriņtiesis arī pašvaldībā strādā pietiekoši ātri un pietiekoši, nu tā, reaģē arī ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centri ir izveidot tieši priekš tam, lai strādātu ar ģimenēm un iedrošinātu un atbalstīt. Es domāju, ka tas mērķis un virziens ir pareizs. Un vienmēr visu var darīt labāk, ko mēs šobrīd redzam, piemēram, ja runā par prevenciju, tad skaidrs, ka tas jau ir pats galvenais, lai vispār bērni nenonāktu. Mēs redzam, ka to bērnu nepaliek vairāk, paldies Dievam tajā bērnamā, un tas liecina par to, ka prevences darbs notiek.
Jā, vienmēr var labāk. Acīm redzot, piemēram, ģimenes asistence ir viena no programmām, kas pilotā ir izpilotēta pagājušā gadā, un man liekas, ka tā ir viena ļoti vērtīga programma, ko nākotnē būtu tā kā jātīsta, lai tie ģimenes asistenti palīdz tām ģimenēm, kas, nu, kurām ir grūtības tik galā. Cik tā varētu būt šī nākotne, kad šās ģimenes asistents jau būtu, teiksim, nu? Ģimenes asistenti šobrīd jau ir apmācīti, un viņi jau strādā, un mēs turpinam apmācīt arī šogad ģimenes asistents, un viņi turpina strādāt. Nu, tas ir, nu, kā lai saka, tas ir tas darbs jau notiek un viņam jau ir rezultāti. Es domāju, ka nu nevar pateikt, cik ātri, tas nav tik viegli izmērāms kā ar cipariem vai. Mhm. Jā, šī te kampaņa nosaukums ir es gribu savas mājas, tas droši vien diezgan skaidri pasaka, vai ne to mērķi, ko ir gribēts sasniegt. Kā tas darbosies, vai jūs tādā veidā mēģināsiet uzrunāt tos cilvēkus, kas potenciāli varbūt tiešām varētu kļūt par ģimeni kādam no šiem bērniem? Kas ir šie potenciālie cilvēki, kas varētu kļūt par ģimeni? Jā. Es varu teikt, ka es esmu viens no tiem cilvēkiem, kā es esmu kļuvusi par aizmildni savā laikā, un man ir uzrunājuši cilvēki, kas savukārt arī ir bijuši audžu vecāki vai aizbildņi. Viņi man ir iedvesmojuši, un šī kampaņa līdzīgi tātad diskusijās, viedokļu rakstos, intervijās, caur šiem pieredzes stāstiem, caur iedrošinājumu uzrunās tos cilvēkus, kas faktiski varbūt ir pusceļā uz to lēmumu, jo tas nav vienkārši lēmums. Tur, ja kādreiz cilvēks kaut sapnī ir iedomājies, es gribētu, tad jāpaiet vēl kaut kādam laikam, lai būtu tāds tā kā grūdiens. Un man liekas, ka šī kampaņa varētu būt viens solis ceļā uz to, ka tās ģimenes, kuras kaut vienreiz ir iedomājušās, bet es taču, man ir ko dot. Es taču varētu būt par ģimeni vienam, man varbūt ne četriem, bet vienam. Un es domāju, ka šī kampaņa ir tādā veidā būvēta, lai mēs vienkārši par to runātu. Jo mēs nevaram cilvēku piespiest būt par uzņemošu ģimeni. Mēs varam skaidrot, kāda ir status, kā šo status var saņemt, vai tas ir viegli, vai tas ir grūti, un tas nav grūti. Un caur tiem pieredzes stāstiem, ka tas vispār ir iespējams, un ka ir atbalsts, un ka ir ārpus ģimenes atbalsts centri, kas būs blakus un kas palīdzēs. Un ka vispār, nu, ka cilvēki ir labi. Manuprāt, ka tā ir tā kampaņas svarīgākā daļa – parādīt labus cilvēkus. Un to, cik mēs patiesībā kā nācija esam un skaisti, kad mēs atveram tās savas durvis. Jā, kā jūs teicāt, nevajag nevienu piespiest, un droši vien tie, kuri būtu jāpiespiež, arī nebūtu tie īstie kandidāti, bet ņemot vērā to, ka daudziem varbūt šī doma ir, nu, tā kā pavīdējis, un tad, protams, atdurās pret dažādiem praktiskiem apsvērumiem, un kāds vēl draugs pasaka, nu, nē, nu, priekšām tev tās klapatas, tos izdevumus, tās galvasāpes un tā tālāk. Bet no savas pieredzes, kā jūs teiktu, līdztekus tam, ka, protams, būs grūti un tā tālāk, kas ir tas, ko šie cilvēki, šīs ģimenes iegūs, tad, kad viņi droši vien varbūt nu, ilgā ceļā, bet nonāks līdz tam solim, kas ir tas, ko viņi iegūs pretī par šo uzņemšanos? Man patīk, kā man, kā teica viena no māmiņām, piecu bērnu māmiņa, viņa ir aizbildne, un viņa teica, man ir tā privilēģija būt šo bērnu ceļā. To teica Ines Feceri. Un Latvijas lepnums. Un es domāju, ka es savā dzīvē esmu piedzīvojis līdzīgu sajūtu. Tie bērni veidojuši mani, manu raksturu. Viņi veidojuši manu ceļu, pilnīgi pretēji iespējams tam, ko es biju izdomājusi. Bet katrā ziņā tā ir tāda, varbūt iespējams neprognozējama dzīve, jo, kad mēs esam ģimenē, un tas arī ir tas, kāpēc bērnam institūcijās nav jādzīvo. Šī neprognozējamība, šī katra diena krāsainība, šī piesaiste, šī komandas sajūta, tas ir tas, ko var dot tikai ģimene. To nevar iedot institūcija, kurā ir ļoti daudz cilvēku, kur viņi mainās un izdzīvot priekus un bēdus. Katrā ziņā tā ir tāda, manuprāt, tā dzīve ir ļoti jēgpilna. Es iedomājos, ka es, protams, varētu tajā laikā, kad es kļuvu par mammu, es varētu turpināt, protams, būt uz skatuves un baudīt to laimi, ko dod skatuve, bet nesamērojam šobrīd. Es skatos jau uz tiem 11 gadiem, tā dzīve bijusi krāsaināka,
Jā, viņa bija sarežģītāka. Viņa ir bijusi tāda kā bangojoša jūra, bet viņa ir bijusi ārkārtīgi, ārkārtīgi vērtīga. Ārkārtīgi vērtīga man, jo mēs kļūstam vienkārši, man liekas, ka tādi lielāki cilvēki. Nu, tā man liekas, ka tā apusējā dāvināšana ir. Mēs mainamies, bet tas, protams, nu, teikt, ka tas ir ļoti vienkārši, tas noteikti nav vienkārši, bet skaistai dzīvē nav jābūt vienkāršai. Man liekas, ka tā ir viena skaistas dzīves īpašība, viņa nekad nav vienkārša. Tādēļ es aicinu un iedrošinu tās ģimenes, kas kaut reiz ir aizdomājušās, varbūt es varētu. Ieklausieties. Kampaņa būs dzirdama un redzama. Domājiet, parunājiet ar sevi. Un iespējams, tieši šis brīdis būs tas, ka jūs nolemsiet būt par daļu no kādas vientuļas dzīves. Kādu, par daļu no kādas vientuļas un nelaimīgas šobrīd dzīves. Un viņu veidot par skaistu un laimīgu. Tāpēc, ka bērns nevar būt laimīgs bez ģimenes. To jau mēs pieaugušie visi saprotam. Un mums nav tik daudz, manuprāt, mēs esam 506 bērni. Man liekas, tas nav daudz. Jā, liels paldies jums par šiem vārdiem un par šo vīzijas uzbūršanu, jo tieši tā, kā jūs sakāt, droši vien tas pirmais iedvesmas solītis, lai sāktu šo ceļu iet, ir ārkārtīgi svarīgs. Un mēs tiešām ļoti ceram, ka šī kampaņa palīdzēs atrast tos īstos cilvēkus un tās īstās ģimenes, kuri var kādam iedot laimīgu dzīvi. Paldies jums, ka šorīt atnācāt. Paldies. Evita Zālīte Grosta, Labklājības ministrijas parlamentārā sekretāra, šorīt pievienojās mums uz